Turpinām sarunu par lēcām. Lēcas 2.0. Galvenās idejas par lēcām. Ir dažādas formas lēcas. Šādas formas lēcas. Šādas formas lēcas. Šādas formas lēcas. Šādas. Jūs jau laikam sapratāt. Šīs te saucas par savācēju lēcām. Un šīs te saucas par izklēdētāju lēcām. Un galvenā ideja viņam ir šāda, ka visas šīs lēcas paralēlu starus savāc vienā punktā. Un šīs arī nebūs tik stipri, bet vēl joprojām savāks vienā punktā. Bet šīs paralēlus starus izkliedē. Jā, šīs arī. Un, protams, ir interesanti padomāt par izkliedētāju lēcām. Ja mēs turpināsim šīs te līnijas, viņas arī savāksies vienā punktā. Bet punktā aiz lēcas. Un šo punktu mēs vienmēr saucam par fokusa attālumu. Vienkārši šim te lēcam fokusa attālums būs pozitīvs. Pozitīvs fokusa attālums. Un šim te fokusa attālums būs negatīvs. Negatīvs fokusa attālums. Ar to viņi arī atšķirās. Un atkarība no lēcas radiusa. Es uzzīmēšu šādi. Ir plānas lēcas. Un tas saved kopā starus diezgan tālu. Jā, nu, to var saprast, jo tas, tā ir plāna lēca. Un tur mazāk gaisma iet caur stiklu. Un ir resnas lēcas. Un, starp, un tas savāc gaismu diezgan tuvu. Šeit. Un atkarība no šī te izliekuma ir atkarīgs arī fokusa punkts. Līdzīgi ar izkliedētāju lēcam. Ja mums ir kaut kāda ļoti tieva izkliedētāja lēca, tad tas fokusa punkts būs, protams, aizstās, bet kaut kur ļoti tālu. Tad stari neizmainīsies gandrīz, ja? Kaut kur, es nezinu, nu šeit viņš būs. Bet ja mums ir ļoti netik tieva, ja mums ir šis izliekums lielāks. Šeit ir galvenais, starp citu, izliekums pat nevis tik, nu, tas, cik viņa ir tieva, bet cik tā ir izliekta. Bet nu, šī, protams, ir ieliekta iekšā. Jā, tad šeit stari izies ārā ļoti izmainīti. Un šis fokus attālums būs tuvāk. Fokus. Nu, šīs ir arī galvenās idejas. Jā, katrai lēcai ir kaut kāda tā saucama optiskā as. Nu, galvenā as, pa kuru, ja stars lido, tad viņš netiek lausts. Jā, nu, tas tā iet caur pa vidu lēcai. Un fokusa attālums. Es to tagad uzzīmēšu ar dzeltenu. Kaut kāds fokusa attālums šeit vai šeit. Un vienmēr, ja mēs izmērījam fokusa attālumu vienā pusē, nu mēs arī varam izmērīt fokusa attālumu otrā pusē. Ja? Mums arī varbūt no vienas puses iet vai no otras puses iet. Šī galvenā ideja.